kā jau tu droši vien pa logu ārā esi pamanījis, tad pēdējā laikā ir ļoti silts. Daudziem no jums noteikti ir izlaidumi, citiem no jums ir atvaļinājumi, un tad ir kas? Brīvais laiks. Un brīvajā laikā bieži vien mēs ne tikai atpūšamies ārpus mājām un tā tālāk, bet ir tās slinkās dienas, kad gribas noskatīties kādu filmu, gribas noskatīties kādu seriālu, un tad ir tas jautājums, no ko tad man skatīties, kas labs ir. Tāpēc man tev ir daži ieteikumi gan labām filmām, gan vienam foršam seriālam, par kur tu noteikti esi dzirdējis, un kas vēl daži produkti, kurus es tev gribu ieteikt, kurus esmu pēdējā laikā izmēģinājusi, visādi tādi knifiņi un jaunumiņi. Tātad pirmais mans ieteikums ir kāda filma, pareizāk sakot divas filmas, kuras ir radušās viena stāsta iespaidā. Un jā, kas tās par filmām? Pirmā filmiņa ir The Upsides, kas ir radusies Amerikā, tā ir amerikāņu filma, un tad ir Intouchables, kura ir radusies Francijā. Abas šīs filmas stāsta par kādu kungu, kuram ir veselības problēmas, un kādu melnādainu vīrieti, kurš ir palicis bez darba, un kaut kā tā sanāk, ka viņš sāk strādāt par šī slimā vīriešu kopēju. Un ļoti aizraujoša, ļoti smieklīga filmiņa, arī uz patiesiem notikumiem balstīta, un es tiešām tev iesaku to noskatīties. Tā nav tā kā smaga filma, sāpīga filma, zin, ka tu noskaties, bet tev tur nāk raudiens un tā tālāk. Varbūt kaut kāds raudiens jau nāk, tā var gadīties, bet filma ir smieklīga, filma ir aizraujoša. Lieliskā humora izjūta ir cilvēkam, kurš šo filmu ir radījis. Es pēdējā laikā tik labu filmu neesmu redzējusi. Ja man jāsalīdzina tā kā šī amerikāņu versija ar Francijas versiju, tad jāsaka, ka Francijas versija ir tāda realistiskāka. Viņā ir mazāk šis amerikāņu naivums, bet jāsaka, ka Francijas versijai arī tas humors savā ziņā ir labāks, jo viņš ir tāds ieturēts, un viņš nav tik mākslīgs. Savukārt, amerikāņu filmā var just nedaudz tādu, kā lai saka, tu skaties filmu, tu kā saproti, kurā mirklī tev it kā būtu jāsmējās, vai ne? Un tas varbūt dažbrīd ir tā kaitinoši. Kaut kā pazūd tā realitātes sajūta dažbrīd, bet abas filmas ir lieliskas, un abas es tev iesaku noskatīties, un es abas šīs filmas noskatījos vienā un tajā pašā nedēļā, un jāsaka tā, ka redzot šo stāstu vienā izpildījumā un otrā izpildījumā, jā, viņi ir ļoti līdzīgi, bet šis tas tur atšķirās, tā kā nav tā, ka tu obligāti redzēsi tieši to pašu tikai citas valsts izpildījumā, absolūti nē. Atšķirās kaut kādas tās galvenās vadlīnijas, kaut kas tur atšķirās, neteiktu priekšā kas, ja tev nebūs interesanti, bet abas filmas ir lieliskas. Un abas var atrast internetā, tagad jau mums ir Shortcut un visādi citas aplikācijas, un parakņājies internetā atradīs, un man šķiet, ka viena bija latviska, viena bija ar latviešu subtitriem, bet jā, es tev no sirds iesaku, tā ir filmiņa, kas tev paliks atmiņā, kas tev sasmīgnās, un kur būs lielisks vakara tāds noslēgums, ja kurā kompānijā gan ar ģimeni, gan ar otro pusī vienkārši noskaties, es iesaku. Vēl viena filma, kur es iesaku, ir Time Freak. Ļoti forša filma. Es par šo filmu neko nebija dzirdējusi, un godīgi sakot, es viņu noskatījos tikai tāpēc, ka tur tēlo aktrise Sofija Tēnere, kur mēs varam redzēt trūņu spēlēs, pareizāk sakot trūņu spēlēs, kuras jau ir beigušās. Viņa trūņu spēlēs tēlo šo sāns, protams, Arī Time Freakā viņa ir ļoti svarīga loma. Ir kāds puisis, kurš no viņas tā kā ar kuru viņa ir izšķīrusies, pareizāk sakot tam, un tad viņš izdomā tādu kā laika mašīnu un cenšas atjaunot šīs attiecības. Filma ir fantastiska, jo parasti tā ceļošana laikā atkal jāsaka tā, ka sanāk muļķīga, tā kā pārāk nereāla, tā kā trūkst realitātes sajūtas, bet šī filma absolūti nav tāda, ka tu viņu skaties, un viņa nav tāda salda, jā, viņa nav salda, viņa ir tāda vairāk vēl par tādu kā drāmas pusi. Es pat neatceros, vai viņi ir domāti kā komēdija, bet beigas arī nav tur kaut kādas briesmīgās. Es tev iesaku šo filmu. Viņu arī varēja, man liekas, ka TV Play atrast
kaut kur viņu vēl var redzēt, jā. Tā kā tu arī noskaties, to es tev iesaku. Un tā ir forša filma, ja tu nesen esi noskatījies Troņu spēles un tu gribi Sansu atkal redzēt tikai citā veidolā. Kā es iesaku šo filmiņu. Tātad filma, kuru es vēl tev iesaku noskatīties, kur tev noteikti ir jāskatās, ja tev ir bijusi daudz maz pozitīva diena, tāpēc, ka šī filma ir arī pēc tādiem kā patiesiem notikumiem, un tā ir skumīga. Bet es uzskatu, ka šādas filmas ir ik pareizē jānoskatās, lai tu varbūt arī vairāk novērtētu, ka tavā dzīvē viss ir kārtībā, bet arī saprastu to, ka var notikt visdažādākās lietas un ka var sastapt visdažādākos cilvēkus. Šī ir filma par Tedu Bandiju, un Teds Bandijs ir amerikāņu slepkava, kurš nogalināja un arī izvaroja vairākas sievietes. Viņš nogalinājis vismaz 30 sievietes un iespējams, ka vēl vairāk. Un viņš ir fenomenāls, jo viņš radīja iespēju, ka viņš ir labs cilvēks. Viņu ielika cietumā un neviens nedomāja, ka viņš ir vainīgs. Diezgan ilgi domāja, ka nav vainīgs, jo viņš radīja iespaidu, ka viņš nav slepkava. Un jā, es pat nezinu, ko vairāk teikt par šo filmu. Ja tu esi skatījies vai skatījusies Kendalls Reis video, kur viņa stāsta par dažādām konspirācijas teorijām, kur viņa stāsta par dažādām slepkavībām, pazušanas lietām Amerikā, tad jā, tad tev noteikti patiks šie filmi. Ja tu nezinu, kas ir Kendall Reja, tad es noteikti tev iesaku piesakot viņas kanālam. Ļoti, ļoti labs kanāls, jo es agrāk tā kā īpaši neaizrāvos ar filmām, kurās kaut kas negatīvs ir noticis pēc kaut kādiem patiesiem notikumiem. Es arī baigi nefanoju tā kā par šausmenēm vai nu vispār filmām, kas ir dramatisks, jo es esmu diezgan emocionāli un es jūtu līdzi un man diezgan sāp par tiem cilvēkiem, kas ir cietuši. Bet pēdējā laikā es skatos diezgan daudz visādas konspirācijas teorijas, pazušanas lietas, kaut ko tādu. Un man arī ļoti patīk Netflixā bija seriāls par O.J. Simpsonu un arī to es vienā no saviem video pieminēju, tā kā noteikti tev patiks, tev patīk tāds kā izmeklēšanas, jā. Un pats, kas ir pēc patiesiem notikumiem, tas arī kaut kādā ziņā ir vērtīgs ieguvums, es uzskatu, ja kaut ko tādu skatās, tad labāk skatīties pēc patiesiem notikumiem, nevis kaut ko izdomātu. Un tad vēl seko seriāls, un seriāls ir par Černobiļu. Jā, seriāls, kurš ir kļuvis ļoti strauji populārs, seriāls, par kuru vismaz Latvijā diezgan daudz runā, un seriāls, kuram ir 5 epizodes, kuru var noskatīties latviešu valodā, un kuru es skatos šorkatā. Es domāju, ka iztiksim bez liekām runām Černobiļas šo katastrofu. Es domāju, ka zinu diezgan daudz cilvēki. Un ja tu nezini, tad noteikti ieguklē, tāpēc, ka tā ir lietiņa, kas ir jāzina. Mums mēs jāmāk novērtēt, ka tādas briesmas mums ir aiz muguras. Un jā, vēl viens sejās, kas spēj sevi ievilkt un kas spēj izglītot un palīdzēt novērtēt to, ka savā ziņā lielos locienos jau viss šobrīd ir kārtībā. Bet vēl gribu izstāstīt par produktiem, kurus esmu pēdējā laikā iegādājusies. Tie produkti nav tā kā diezgan daudz, bet jā, bet man viņi ļoti patīk. Un viens no šiem produktiem, pareizi sakot, divi produkti, ir šampūns un kondicionieris. Es par viņiem, godīgi sakot, uzzināju no Leltas Ceriņas, jo es viņai sekoju Instagramā un es vienkārši ieraudzīju, ka viņai iespējams, ka viņi ir atsūtīti kā dāvaniņa, nezinu, bet man izraisīja ļoti liela interese šie divi produkti. Un gan šampūns, gan kondicionieris, tieši šie sarkanie ir domāti krāsotiem matiem, un man ļoti, ļoti viņi patīk, bet tiešām. Es pat aprakstu īstenībā tā baigi neatceros, šeit rakstīts, ka aizsargā matu krāsu un jā, kad satura granātā bolu eļļu, kurā ir vērtīgi vitamīni un tā kā līdz pat 12 nedēļām aizsargā tā kā matu krāsu. Jā, šo es iesaku. Un kāpēc? Tāpēc, ka
esmu lietojis visdažādākos šampūnus un tā kā ļoti daudz dažādām firmām. Un pirms tam es lietoju L'Oreal, bet vispār jau šampūnu ik pa laikam ir tā kā jāpamaina no tā, ka tu tagad gadiem ilgi lietos vienu šampūnu, tā darīt nevajag. Un šis šampūns tā kā ir ļoti laba alternatīva kādam L'Oreal šampūnam. Man šķiet, ka kaut kas šajā šampūnā maniem matiem patīk labāk, jo katram no mums ir kaut kāds šampūns, kas mums der labāk. Un es uzskatu, ka nav tā, ka ja tavai draudzinai, kaimiņienai tur vienalga kam viens šampūns liekas baigi forši, tev viņš arī ļoti patiks, tāds nenotiek, bet šo es tev iesaku pamēģināt, jo man kaut kā matu kvalitāte ir uzlabojusies pateicoties šiem diviem produktiņiem. Un runājot par šampūniem un kondicionieriem, interneta veikalā viens ārsts un pasūtījusi divus produktus, un es arī runāju tā kā ar savu frizieri šodien, un uzzināju, ka tie ir diezgan labi produkti matiem. Firma ir tāda interesanta, viņa nosaukums pareizes laikam nemācējuši izrunāt, ir Kalos, un viņiem ir vairākas tā kā ļoti dažādi produkti matiem, šampūni, kondicionieri, un kas man patīk, iedomājies, tā kā tu var nopirkt keratīnu šampūnu 1 litru pa 2,70, tu var nopirkt matu masku 1 litru pa 3,50. Man liekas, tas ir diezgan izdevīgi, un viņiem arī ir ne tikai keratīna, tur arī kaviāru, nu kas tik tur nav, bet es esmu mēģinājusi tieši šīs maskas, un ļoti laba kvalitāte, man ļoti, ļoti patīk, ka nevar salīdzināt ar kaut kādiem parastiem šampūniem. Tā cena, jā, atbaida savā ziņā, jo liekas, nu kā 1 litrs 3,50, kas tad tas tagad ir, bet ļoti labs produkts, un man liekas, ka 1A arī tā piegāda nebija tā, ka nebija tā, ka 1 eiro bija tā piegāda uz, es neatceros vai uz pasta staciju, jā, paku skapis. Un ko es vēl tur nopirku? Es nopirku ka dažiem tā kā paš tonizējošos līdzekļus un skrubīšus, kopumā tā kā 3 produktus, kur ir gandrīz 200 ml. Un katrs no produktiem ir gandrīz 200 ml. Un man ļoti patīk šīs cenas, tā kā no 8 līdz 10 eiro, 10,37. Es gribu panākt par šīm cenām. Es precīzi tagad nesaukšu, kurš veikals mums Rīgā ir populārs, kurā var iegādāties dažādas smaržas un citus līdzekļus, bet šajā populārajā veikalā šie paši produkti bija vairāk kā uz pusi dārgāki. Ja tev gribas labu pašu tonizējošo līdzekli, ieej 1A, ieraksti ar dažiem, un tur atradīsi superīgus līdzekļus, vesels 3. Viens ir skrubītis, otrs pēc tam, ka tu uzliec šo pašu tonizējošo krēmiņu, un tad trešais produkts ir tāds, kur tu arī kā atjaunot pa laikam šo savu mākslīgu ietekumu, tā kā es iesaku šo produktu. Un vēl viena lieta ir asusa pirkums. Ja tev tāpat kā man patīk seriāls Friends, tad šī krūze bija, man šķiet, ka pa 5 eiro iegādājama. Man liekas, bija 3,50 £, un ar Joey izteicienu How you doing? Un man ļoti, ļoti patīk melnā krāsā burvīga krūze. Nopirku gan sev, gan Tomam, un lielisks pirkums, ja tu paņemsim iepērcies asusā, un tev vajag sasniegt šo summu, lai tev pa velti būtu piegāde, vai arī tev vienkārši gribas nopirkt vairākas foršas krūzītes par salīdzinošu lētu naudiņu. Šis ir superīgs pirkums, un man viņa atnāca ļoti kvalitatīvi iesaiņota, viņā nav nekāds tur buktīts, kaut kas tāds, var likt trauku mazgājumā mašīnā, kas ir lieliski, un viss cauri rakstīts tā kā Friends, un jā, man te bišķīt ūdens noticēja no krūzes, bet es iesaku tev šo krūzīti. Un vēl viena lieta, ko es tev iesaku, pareizāk sakot mājaslapa, ir eBook.lv. Kas ir eBook.lv? eBook.lv ir tāda lapa, kurā tu var atrast grāmatas, kuras ir bijušas lietotas, un tu var atrast grāmatas latviska, krieviska, angliska visādās valodās. Cilvēki vienkārši tur tirgo grāmatas, kuras viņi ir tā kā izlasījuši un kuras viņiem vairs nav vajadzīgas, un bieži vien viņi šīs grāmatiņas tā kā
tirgo par ļoti izdevīgām cenām. Tā kā iedomājies, kaut kādu grāmatu ierauga grāmatnīcā par 15 eiro, tur viņi var nopirkt piemēram par 4 eiro. Tā kā to es iesaku, gribu grāmatu e-book LV, un es parādīšu, ko es nopirku. Es nopirku divas grāmatas, viena ir meitena online, es viņu nopirku, kad viņa vēl nebija iztulkota latviešu valodā. Šī ir trešā grāmata so LV, un ļoti labā kvalitāte, ļoti laba forša grāmata. Jā. Viņa ir maksājusi orģināli 13 paundus, tā kā superīgs pirkums. Es viņu iegādājos, es neatrodos par cik eiro, maz, ka vairāk par 4 eiro nebija. Un tad ir vēl viena grāmata, kurai arī neatrodos cenu, bet arī nekas dišs tur nebija. Nekas dārgs, maksājusi arī 13 paundus orģināli. Tā ir Lilijas Kolinsas biogrāfija. Ļoti laba grāmata, kurā ir visdažādākie iedvesmojošie citāti. Lielisks pirkums, man kā. Man ļoti, ļoti patīk šī grāmata, šo es arī iesaku izlasīt. Īstībā jau visas grāmatas, kuras es nopērku, man vairāk vai mazāk patīk, jo es pirms tam tā kā atrodu Amazonē kaut kādas atsaucas, viņas tā kā izvērtē, vai man patiks. Citreiz es paklausos par brīvu kaut kādu audio grāmatu, kur ir kaut kāds ievads, un tad es jau tā kā saprotu, būs mans vai nebūs. Un jā, ja gribu iegādāties lēti grāmatas, kaut kādus žurnālus, kur kaut kāda interesanta informācija. Ja tev negribas iet uz bibliotēku, bet jā, gribas izdevīgi kaut ko iegādāties, nevajag vienmēr iet uz grāmatnīcas. Nesaka, ka grāmatnīca kaut kas galīgi garām, jo grāmatnīcā var atrast daudz ko. Ir īpaši mūsu latviešu grāmatnīcās var atrast daudz ko, kas ir nesen iznācis, nesen parādījies. Tādā ziņā grāmatnīcas ir lieliskas, un arī bieži vien grāmatnīcās var atrast kaut ko tādu, ko arī var e-book nedabūt, jo e-book varbūt ir tāds vecāks grāmatas. Un e-book arī var iegādāties troņu spēļu grāmatas, un troņu spēļu grāmatas ir tāds, manuprāt, padārgas, cik es esmu skatījusies internetā, un daudzas arī nav pieejamas, un tad bija šajā e-book, un tur varēja kaut kādas trīs daļas nopirkt. Jā. Tas arī būtībā ir viss, esmu izstāstījusi ļoti daudz ko, man liek, šis video būs ļoti garš, es ceru, ka nē, redzēs, kā samontēsies. Man vēl montējās video par Brighton, es vēl tik daudz ko gribu izstāstīt un parādīt, un jā, un vēl Spānija, tā kā ir ļoti, ļoti daudz, kas ko stāstīt, ļoti daudz, kas ko parādīt, un tiksimies citos video. Es ceru, ka tev patik šis video ir nedaudz ārpus kastas, jo tajā nav tur konkrēti tur seriāli, filmas, kaut kas tāds ļoti konkrēts, šeit ir viss kaut kas, nav viss kaut kā, bet es ceru, ka tev patika. Tagad tu zināsi, kuru filmu noskatīties, kuru seriālu noskatīties, kādu šampūnu nopirkt un kur grāmatas arī iegādāties. Tā kā piekamies citā video, un ja tev ir kādi ieteikumi, par ko man taisīt savas nākotnes video, tad uzraksti šeit. Un es arī gribu vairāk tā kā vlogot un jūs iesaistīt savā personīgajā dzīvē, parādīt, kā man vispār iet, ko es nodarbojos, ko es daru. Jā, paņemšu jūs līdzi uz Spāniju, safilmēšu foršas video, un es ceru, ka foršas, un tiksimies atkal citreiz. Čau!